Tradicionāli, ka vasaru Aknīstes novada Gārstenes pagastā notiek sporta svētki, kuros piedalās aktīvākie novada ļaudis un ciemiņi. Šogad savus spēkus pārbaudīja un kopā jautri pavadīja laiku astoņas sportiskas un azartiskas komandas. Tie ir gārseniešu igadēja svētki, un mēs kā abi divi esam gārsenieši, tad mēs atbalstam vienmēr jebkura veida pasākumus. Kaut kā gatavojāties šim notikumam? Protams, intensīvi sportojām visu gadu. Un esam uzkrājuši savu enerģiju, lai šeit to arī pierādītu. Ikdienā sanāk par sportiskām aktivitātēm nodarboties? Diemžēl nē. Reti, ļoti reti, bet, no, bet šodien centīsimies atdot visu, kas ir sakrājies. Sporta svētku atklāšanā tika apbalvoti pirmie sacensību dalībnieki, kuriem pārbaudījums sākās jau pusē 6:00 no rīta, mēģinot noķert lielāko lomu. Diemžēl cope makšķerniekiem nebija veiksmīga. Vīriem šodien ļoti slikta vietās. Visu nedēļu pūta ziemeļa vēji. Tie nav paši labākie vēji, lai makšķerētu zivis. Kaut kā jau gāja. Nu. Kurš izvēlēs pareizo taktiku, ja? Aizgāja uz asariem. Ja? Sliekas asari, tas pirmo vietu dabūja. Pēc skaita 12 zivis, kas man deva otro vietu. Tiesa gan, šodien varbūt nebija tā labākā copes. Copes laiks, jā, un zivis cērās vai, bet vispār mūsu dīķī ir ļoti daudz zivju, un tā ir interesanti. Nu, lielākās ir tur karpas pa 10 un vairāk kilogramu. Sporta svētki Gārsenē tie ir gan tradicionāli, gan neierasti fiziskie pārbaudījumi. Dalībniekiem par pārsteigumu katru gadu tiek izdomātas jaunas disciplīnas. Jūs vispār redzi, kur ejat? Ir labi, ej tik taisni. Davai. Man patīk, ka laukos sabrauc mūsu vietie gārsnieši, atbrauc ciemiņi, jo daudzi pavasaru dzīvo laukos. Un ir tas laiks, kad jau visiem tie atvaļinājumi beidzas. Studentiem jāsāk skolas, skolniekiem jāsāk skolas gaitas. Un nu, kaut kā bišķi pirms tās šķiršanās, nu, viņus te sapulcināt, izklaidēt, beigās ballīte, uguņošana, nu, tā lai viņi atceras to vasaras noslēgumu patīkamām atmiņām. Sporta aktivitātes saliedē un sniedz prieku kā lieliem tā maziem, par to pārliecināti Aknīstes novadā. Tāpēc tradīcijas sporta svētki Gārsenē katru gadu pulcē lielu atbalstītāju skaitu.